Labdien visiem! Šī video piemērots gribētājiem apskatīt tādu interesantu HPC pielietojumu, kā darbs ar neironu tīkliem. Burtiski mēs tagad varbūt neapskatīsim, kā tieši darbojas neironu tīkls, tāpēc, ka tur būtu jāapskata arī tā saucama matematiska puse, kas varbūt nevisam būtu interesanta uz dota brīdi, bet mēs apskatīsim vienu no piemēriem, tad, kur tas ir izmantojams. Un viena no izmantošanas sfēram ir simbolu atpazīšana. Pēc būtības ne tikai simbolu, bet arī objektu atpazīšana ir realizēma izmantojot neironu tīklu, bet atpazīšana, kas ir orientēta uz simboliem, ir nu, tāda diezgan viegla saprašanai. Tātad šeit mums būs pieejami failiņi. Burtiski šie failiņi sastāv nu, tā saucamo zināšanas bāzi, kas ir iedota programmai, lai tātad programma būtu sagatavota, lai atpazītu simbolus. Nu, pieņemsim četrniekus. Mēs varam zīmēt dažādos veidus. Mēs varam rakstīt dažādos veidus. Nu, tad šeit ir tie veidi, kā mēs, teiksim, varam zīmēt četrniekus. Mēs arī septrniekus varam zīmēt dažādi, kā arī jebkuru citu simbolu. Un galvenais uzdevums pašam neironu tīklam būtu dabūt bildīti no lietotāja, burtiski no mums, un tad pateikt, kāds simbols, jeb teiksim tā, kurš simbols ir uzrakstīts, jeb uzzīmēts. Ok, tad mēģināsim apskatīt, kā darbojas viens no piemēriem, kas ir saistīts ar neironu tīklu pielietojumu optisku simbolu atpazīšanu. Es tagad iedarbināšu iepriekš sagatavotu programmu. Tad to programma ir atvarta, un kas mums šeit ir pieejams? Mums ir zīmešanas lauciņš, kura mēs varam uzzīmēt simbolu. Mums ir iespēja tad atriet šo zīmešanas lauciņu. Mēs varam saglabāt mūsu uzzīmēto simbolu, kā konkrēto ciparu no mums pieejamiem. Vai nu mēs varam saglabāt šo mūsu neironu tikla tā saucamā zināšanas bāzi. Tad no paša sākuma mēs varam mēģināt uzzīmēt kādu no figūram. Sākumā pārbaudīsim, kā mūsu neironu tikls var atpazīt kādu no uzzīmētiem simboliem. Un uzzīmēsim kādu no simboliem, pieņemsim divnieku. Kā jau mēs redzam, neironu tikls īsti nevar pateikt, kas tas par simbolu. Bet ja mēs iedosim mūsu neironu tiklam sākotnēju simbolu komplektu, nospiedīsim Save Memory Base tā saucamu pūdziņu, un tagad neironu tikls paņem visas tās bildītes, ko mēs apskatījām pirmīt, un mēģina tad analizēt viņus. Un rezultātā pēc šīs analīzes tad mūsu neironu tiklam būs saglabāta informācija par visiem šiem simboliem. Un tagad mums ir iespējams uzzīmēt kaut kādu simbolu, un neironu tikls pamatojoties uz iepriekš apskatītām bildēm, izanalizētām bildēm, tad sagatavo secinājumu par to, kuru simbolu tad mēs redzam uz dotu brīdi. Mēģināsim arī uzrakstīt četrnieku par piemēru. Nu, neironu tikls mums tagad saka, ka visticamāk tas, kas mums ir uzzīmēts, ir četrnieks. Protams, mēs varam paturpināt četrnieku, nu, tādā veidā, kā mēs parasti viņu rakstam. Un mēs varam redzēt, ka neironu tikls tad saprot, ka tas ir četrnieks. Varam uzzīmēt tad viņu kaut kā savādāk. Pieņemsim šādā veidā. Nu, nedaudz varbūt paturpināsim šo te astīti. Nu, un tagad neironu tikls mums saka, ka viņš uzskata, ka tas ir vienanieks. Mēģināsim saglabāt šo bildi kā četrnieka bildīte. Un uzzīmēsim tad no jauna četrnieku šāda formāta. Nu, šeit mēs jau redzam, ka neironu tikls ir sapratis šo bildīti kā četrnieka bildi.
Tātad tāds ir viens no HPC pilotējuma variantiem. Protams, šis risinājums ļoti bieži tiek integrēts citos risinājumus. Tā saucamas globālās sistēmas, kas ir saistītas ar objektu atpazīšanu, simbolu atpazīšanu, tātad mašīnu licences, tā saucamo numuru atpazīšanu un tā tālāk un tā tālāk. Paldies par uzmanību!